Šā gada 28. septembrī jau 25. reizi svinīgā ceremonijā tika godināti sējē balvas laureāti. Zemkopības ministrijas konkursa mērķis ir noteikt labāko ieguldījumu Latvijas lauku attīstībā un lauksaimniecībā, parādīt dažādu īpašumu formu saimniekošanas iespējas, rosināt lauku iedzīvotājus, sakot apkārtējo vidi, atzīmēt jaunās paaudzes sasniegumus un popularizēt zinātnes atziņas. Par veiksmīgāko jauno zemnieci izvērtēta Bauskas novada saimniecības Jundas īpašniece Alma Bērziņa. Ļoti pagodinoši. Mēs darbojamies nepilns 3 gadus un šis ir ļoti motivējošs mirklis. Es kā jaunais lauksaimnieks neesmu viens cilvēks, kas paveic to varoņu darbu, kas ir lauksaimniecība. Tā ir komanda un cilvēku kopums, kas to darbu. Augstais nozars apbalvojums ļoti saviļņoja laureāti. Jā, tas bija pārsteigums, man pilnīgi asaras saskrācijas par to, ka tas tiešām notiek un liels prieks par to pieredzi, ko šis konkurss ir devis. Almai Bērziņai zemes cilvēka gars ir mantots no vecākiem. Man vecāki ir piemērs dažādās jomās un tā dzīvošana laukos. Es dzirdu ļoti daudz ģimenes, kas saka, es saviem bērniem nekad to nenovēlētu. Un tad loģiski, ka bērns tādā veidā nevar noturēt laukos. Un man vecāki tieši ar savu darbu un uzņēmību ir parādījuši, ka tajos laukos ir diezgan feini. Tagad Almai ir sava zemnieku saimniecība. Daudzus darbus paveikt palīdz gan vecā, gan brāls, bet vislielākais atbalsts un darītājs ir vīrs. Vadot Baltijas lielooptirdzniecības kompānijas meitas uzņēmumu Latvijā, Alma Bērziņa apguva labas uzņēmējdarbības pamatus. Tas iemācīja gan domāt, gan saimniekot Eiropas līmenī. Mūsu saimniecība ir mazliet citādāk kā vairums Latvijas gaļas lielopu saimniecības, jo mēs ražojam jau gaļas produktu. Mēs nepārdodam mazos teļus eksportos, bet audzējam līdz galam. Mūsu lielopi ir vasarās ganās zālājos, ziemā un citos piebirošanas periodos pārtiek no rupjās lobarības. Un tas ir tāds ar dzelzi pilnāks, ar aminoskābēm pilnāks produkts un veselīgāks. Un netiek ražots no milzīgas spēkbarības apjoma piebirošanas un ir tāds gan dabai, gan arī cilvēku veselībai draudzīgāks. Mēs zinām, ka tas ir kvalitatīvs un labs produkts pašlietošanai un esam priecīgi, ka mēs varam ar to dalīties un piedāvāt arī pilsētā un citiem patērētājiem. Zemnieku saimniecība Jundas ir jaunas ģimenes uzņēmums, kurš strauji attīstās. Tā mērķis ir dubultot ražošanas apjomus. Mēs ejam uz to, lai mēs varētu regulāri nodrošināt lielopas gaļas pieejamību saviem klientiem. Un šobrīd mēs esam sākuši sadarbību ar Baltazarā esošu grila restorānu. Principā mēs viņiem pārdodam liemeni, viņi tālāk sadala un pārdod jau produkciju tādu pašu, kā agrāk mēs paši vadājām. Mēs ejam uz to, lai viņi to izdarīja, tad mums ir vairāk laika darīt savas lietas. Es ticu, ka katram ir jādara tas, ko katrs māk un kas vislabāk padodas.